Re, viss ēters ir te! Un par to, kas šobrīd notiek pie pieminekļa Pārdaugavā, esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti. Sveika, Madara! Šovakar bija plānoti protesti pret pieminekļa nojaukšanu, tos neatļāva. Vai situācija Pārdaugavā šobrīd ir mierīga? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Šobrīd situācija šeit Pārdaugavā ir mierīga, taču to nevar teikt par kādu mirkli pirms, jo aptuvenā pulksteni 19. Šeit sāka pulcēties cilvēki. Notika arī dažādas savstarpējas provokācijas. Mēs redzējām vismaz, kā divi tiek aizturēti. Un tad policija šo sanākušos visus atspieda parka dziļumā. Mēs varam paskatīties arī to daļu un redzam, ka cilvēki ir sanākuši gan ar Latvijas un Ukrainas karogiem, ir arī tādi, kas ir šī pieminekļa nojaukšanas pretinieki, lai arī Krievu savienībai šodien tika liegts rīkot pasākumu Rīgas Doma to neļāva. Ir redzami arī Krievu savienības aktīvisti, kuri vēlējās nolikt ziedus, bet šobrīd viņi ir atspiesti parkā dziļumā. Un situācija, kā jau es minēju, ir samērā mierīga, policija visu kontrolē un nekādas provokācijas netiek pieļautas. Un, ja jūs redzat apkārt, tad šeit ir arī ļoti plaši ierobežojumi un visticamāk ir vērtīgi ņemt vērā cilvēkiem policijas aicinājumu nedoties uz šo Pārdaugavas parka teritorijas pusi. Bet, kā es to teicu, Laura, situācija šobrīd ir mierīga, policija visu kontrolē un arī daļa cilvēku sāk izklīst, lai arī ir tādi, kas ejot garām, vēl piestāju un cenšas arī vēl nofotografēt, kas šeit notiek. Laura. Jā, paldies, tā bija Madara Līcīte tiešraidē netālu no pieminekļa, kurš uzmanības centrā jau ir ilgi, bet šodien jo īpaši, jo sākti priekšdarbi tā nojaukšanai.